Umuri kumurs, pasaka par vērdiņu, pat zirgam jāsmējas. Tās ir tikai dažas no latviešu animācijas pamatlicēja Arnolda Burau radītajām filmām. Tagad viņa varoņi nu ir sastopama arī režisora muzejā Vestiņas pagasta Kadiķos. Par Burava leļu māju stāsta kolēģi no Vidzemes televīzijas. Pārkāpjot simtgadīgās mājas slieksni, pārņem sajūta, ka Arnolds Burovs te pat vien ir un tūlīt sastapsim pašu meistaru. Leļu mājā viss ir saglabāts tieši tāpat kā režisora dzīves laikā. Uz galdiņa noliktās brilles, nu pat saņemtā vēstule no dzīves biedras Eleonoras Dūdas, turpat burtnīcas ar makšķerēšanas piezīmēm, viss kārtīgs un katrai lietai sava vieta. Nekas šeit nav mainīts, pat drēbes. Dvieļi, kāda zeķīte uz mūrīša malas, tas viss ir Arnolda Burova. Kā ir bijis, tā arī ir. Mēs nemainam. Tieši tāpēc, varbūt, lai saglabātu šo auru. Vienīgi atšķirībā no Burova laika telpas ir papildinātas ar meistara darinātajām lēlēm. Burova lēles ir izdzīvojušas divas dzīves. Viena kopā ar autoru, otra nonākot lauku mājā Vestienā. Šī konkrētā lēlīte ir no pasakas par vērdiņu. Anča mamma ļoti skaista, un tā kā filma ir uzņemta 1969. Gadā, tad lele varētu būt aptuveni 45 gadus veca. Būrava lelēm nejaušību nav. Rūpīgi izstrādāta katra detaļa, vai tas būtu galvenais personāžs, vai tēls parādās vienu uz īsu brīdi. Šo man uzdāvināja personīgi Artis Burovs, tas ir Arnolda Burova dēls. Viņš atsūtīja man šo leli, un es, kad ieraudzīju to vārnu, es atcerējos bērnību. Es pat atcerējos, man tā bija, ka man uzplaiksnīja, kā tā vārna nāk. Viņa bija tāda klačīga, nejauka, viņa visu komentēja, skatījās, kas notiek. Nākamgad 29. Aprīlī Arnoldam Burovam apritēs 100, tāpēc leļu mājā jau tagad pošas lielajam notikumam. Vestēniešiem daudz ieceru, kā paplašināt unikālo kolekciju, lai leģendārā režisora leļu filmu meistara un scenogrāfa vārds nebūtu svešs arī mūsu jaunākajām paudzēm. Dzintra Stradiņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.